Dārgie pilsoņi, stiprākā Eiropai vajag jūs atbalstu. Būsim saimnieki. Nāc un balso, tavu balsu ir nozīmīgi. Piedalies Eiroparlamenta vēlēšanās 25. maijā. Balsosim izaugsmei un laimei. Piedalies, jo tava balss būs izšķiroša Latvijai. Esi atbildīgs un balsu atbildīgi. Un ja nebalsos, nozīmē, ka tu balso. Godīgi un drosmīgi. Iegūs savu balsu Eiropā un nepēc kaķa maisā. Stipra Latvija, stipra Eiropa. Lūdzu balsot!